ir bijis maziņš. Nu, kaut kas uz to pusi. Kaut kāds viens dārzenis, kaut kāds dārzā. Es nezinu, nu, ir uz to pusi, es zinu. Es nezinu, kā viņu sauc. Tas ir bļodiņa, bet tur... Garnela. Nu, briņ. Ā, nu labi, šis ir viegli ingvers. Nu, briņ. Kas tas? Piparkūka mīkla, plastelīns. Trāpī, ja? Plastelīns, ja? Mumiņu uztaisu šādi. Bišķi bail ir. Pēc tā, ko Francis teica. Nu, brīņ, kas tas tāds ir? Kaut kāds mizots, kaut kas nomizots. Labi, bietes mizots. Jā, vārīts mizots bietes. Es saku, ka manim nav interesanti šito spēlē. Jāms garoks. Salīdzinoši mīgs. Tāds mazliet glumīgs. Vai tas varētu būt siers? Es esmu diezgan pārliecināts, ka tas ir siers. Es ceru, ka tas ir siers. Varbūt es šauju garām šobrīd. Tā. Es saku, ka tas ir siers. Tā, mēs esam gatavi otrajam cēlienam. Es arī zinu, ka šis ir, vai tā ir viss filē. Es saku, ka tā ir viss filē. Tas ir kaut kas, ko es iespējams gribētu uzlikt uz pannas, pielikāt garšvielinu klāt. 2 no 2, aiziet. 3 no 3 šodien. Kas jūs šodien? Kāpēc viss ir tāds slapš un... Tagad te ir 2, 3. Varētu tu žonglēt, ja es mācētu žonglēt. Esmu mazliet apjuts. Tas ir gan jau kaut kas ēdams. Nē, kartupels tas nav. Es teikšu godīgi, es pat esmu bez variantiem. Jūs man esat iedzinuši stūrī. Kas tāds? Pagaidu. Viņi var mazliet paspiest, bet ne līdz galam. Kartupels. Gan drīz. Nekas. 2 no 3. Kaut kāds dārzenis, man liekas. Kaut kāds maruks. Es... Pagai. Nē, pagai. Kaut kāds... želē vedīgs, nē, bet... Es tikai nezināju, kā viņu sauc. Ingvers. Bet tas skaitās pie dārziņiem, vai ne? Ko tas svece? Svece, nē. Svece. Nē, tā nav svece, nē. Tas ir... Biete? Nē, biete nē. Toši nē. Es saku, ko tas svece.
kas tas ir? Es nezinu, kas tas ir. Ķirbis tas ir? Jā. OK. Plastelīns. Tašna. Tas tašna ir plastelīns. Jep. Tas ir trauks, nu. Šķīvis trauks kaut kāds. Kas tas ir? What? Nav tiešām... Es nezinu, kaut kāds vecs augus dārzēms. Pa smuko viss, kā saka. Kāda šokolāde. Kaut kāda... Sērde kaut kāda. Es nezinu, kāds kauliņš. Kas tagad tas ir? Tas ir Ingvars? Kā lai šķir uzvim? Kā lai? Mozzarella sirs. Ir, ja? Pagni, jūs visu sieru vienkārši izlaidāt vējašanā? Ak, dieši.